pasaules kara apstākļos veidojot pamatiedzīvotāju pamatvajadzību nodrošinājumu ikvienam. Arī tiem, kas ir lojāli pamatiedzīvotājiem un arī visiem pārējiem dodot lielisku metodi un visu nepieciešamo pamatresursu ziņā. Tas angliski tika saukts rationing. Un kara, pirmajos divos pasaules karos tas tika izmantots lieliski, bet šajā trešajā pasaules karā, kas jau notiek sen, tas netiek izmantots, lai pēc iespējas vairāk cilvēkus iznīcinātu. Tātad šī ir mūsu pēdējā iespēja izglābt cilvēci un visu dzīvo vidi no biorobotizācijas gulāga. Un 90% iznīcināšanas. Iespējams pat apokaliptiskiem visa pasaules dzīvības iznīcināšanas procesa. Jo šī ir vienīgā tiesa, kas tiesā karu finansētājus. Rīkojumi Valsts Latvijas Republika izveidēja. dnb.com, tas ir Duns & Bradstreet lapa, firmas, Latvijas Republikas Saima. Tehniskais uzdevums ir kodēt masas, lai cilvēki pārvērstos par necilvēkiem. Par Saimas saprogrammētiem biorobotiem un pret nepakļāvīgajiem tiek piemērotas inkvizīcijas represijas, deportācija verdzībai ārzemēs, cietums vai nāvējošs trūkums. dnb.com, tātad Duns & Bradstreet mājaslapas nosaukums. Īpašnieki ir tie, kas vada bis.org, tas ir Bank of International Settlements, starptautiskā centrāla banku, kop bankas lapa, un šī organizācija atrodas Bāzelē, un turien katru otro mēnesi skrien Ilmārs Finšerits, kas vada šo centrālo okupācijas iestādi priekš Rokšildiem un Rokpeleriem. Tātad DNB īpašnieki ir tie, kas vada bis.org no 32. Gada un firmu konglomerātu NATO no 49. Gada un Eiropas komisiju jau no 50. Gada, kad tā tika radīta saskaņā rasistiskā Romas Reika uzvaru otrajā pasaules karā un sasniegto mērķi vispasaules bis.org izveidi. Centrāla banku, virsbankas izveidi. Tas bija tas, kas bija otrā pasaules kara mērķis. Un tas kara finansieriem lieliski izdevās. Visi zelti tika izzakti no nācijām un tautām un sastiepti uz Šveici, Bāzeli. Un vēl šur tur. Pievienots ir dokuments ar ticamiem viņu vārdiem. Šeit viņš ir. Bet būtiska ir arī teorija par to, ka viņi iespējams kalpo citu planētiešiem, kas īsteno Zemes iedzīvotāju iznīcināšanas plānu. Tīri loģiski tādu iespēju mēs nevaram un nedrīkstam izslēgt. Tāpēc no šīs dienas, 15. septembra 17. Gada, Dita Rietuma oficiāli ir izsludinājusi sevi par Valsts Latvijas Republika prezidenti un ir iecēlusi tiesisku ministru kabinetu, kāda nav bijis no 40. Gada. Kopš šīs dienas par likumiem atkal tiek saukti vienīgi tādi lēmumi, kurus ir apstiprinājušas pamatiedzīvotāju tiesas un biedrības.
Tāpat spēkā ir pašu pamatiedzīvotāju tiesu un biedrību pieņemtie vietējie likumi un tikumi. Vairāk par to mājaslapā labie.lv Latviešu biedrības mājaslapā. Mēs, Godzemes Dita un Leifs, esam tiesiski slēguši visas pasaules kara ekonomikas korporācijas, kas tagad ir pakļautas pamatiedzīvotāju veiktai izirdināšanai, iedzīvotājiem uzticamās vienībās. Mēs, Godzemes Dita un Leifs, esam tiesiski restaurējuši valsti Latvijas Republika uz atskaites punktu 38. Gads, kurā vairs nav okupācijas banku, jo to toreiz nebija. Nebija ārzemju banku Latvijas Republikas valstī 38. Gadā. Bet mēs arī esam nulificējuši visus Romas impērijas juridiskos aktus. Un Romas pāvesta vara ir izbeigta. Tātad trešais pasaules karš, kurā ir plānots nogalināt 95% zemeslodes iedzīvotāju un citas dzīvās vidas, tiesiski ir apstādināts. Bet praktiski pārveida ir jāveic taisni jums. Jo iluminātiem pietiek atslēgt elektrību uz pāris mēnešiem augstā sezonā, lai lielākā daļa iedzīvotāju ziemeļu zemēs zaudētu dzīvību, visvairāk digitālās naudas dēļ. Toties valsti imitējošo tautu nāvējošo korporāciju darbiniekiem, kas ir lielākoties pamatiedzīvotāji pēc savas etnoģenētiskās būtības, ir pašiem jāuzņemas uzdevums pārvērst šo firmu atliekas par valsts Latvijas Republika pamatiedzīvotājiem uzticamām un resursus sagādājošām kooperatīvām biedrībām. Devis ārzemju Briselei, Bāzelei, Vašingtonai biorobotizēt strādājošās struktūrās. Saimas visi deputāti, kas balsoja par CETA, kas ir Transatlantijas it kā tirzniecības līgums, bet īstenībā caur Kanādu ievieš korporāciju virsvaru pār tautām un nācijām un valstīm, nododot privātām korporācijām tiesības lemt tiesu pār nacionālām valstīm. Un caur Kanādu tiek īstenoti arī visi ASV kriminālo struktūru plāni. Kanāda ir šobrīd Rothschildu un Rockefelleru citadeli. Tātad, Saimas visi deputāti, kas balsoja par CETA, vai atturējās nododot valsts un Eiropas iedzīvotājus Kanādas, Rockefelleru un citu korporāciju tiesu pārvarā, ir atzīti par krimināliem valsts nodevējiem. Tāpēc valsts likumdošanas un tiesiskas piektās saimas sasaukšanas uzdevumu valsts prezidents atbalsta grupa sastāv no pieciem pieredzējušajiem. Artus Kaimiņš, Gunārs Kūtris, Aivars Meija, Jūlija Stepaņenko, Ingūna Sudraba, kas var veikt piektās saimas sasaukšanas plānošanas darbu. Kas, protams, sevi ietvers skonas izglītības kursu. Tā kā tas būs process. Saimā nevarēs iestāties nezinīši. Rīkoju Saimas administrāciju slēgt firmu Latvijas Republikas Saima, un nodibinu valsts pilsoņu pārstāvju pastāvīgo sapulci – valsts saima, kuras darbinieku darbā pieņem pamatiedzīvotāju un pilsoņu biedrības. Pēc zināšanu kursa eksaminācijas.
Rīkoju Saeimu izplatīt tiesiski Valsts Latvijas Republika prezidenta pienākumu izpildītājas Ditas Rietumas ieviesto ārkārtas stāvokli mīlestības iekārtas atguvēji un otram satversmes pantam atbilstošas valsts izveidēji. Spēkā ir 38. Gada valsts iestāžu statūti un likumi. Visi pēc tam pieņemtie okupācijas lēmumi, genocidāli imitējot Saeimas darbību, nav spēkā. Katram korporāciju Latvijas Republika darbiniekam ir jāpārstažējas apgūstot pamatiedzīvotāju deklarācijas labie.lv. Vadošie darbinieki var būt tikai tie, kas ir pamatiedzīvotāji 9 paaudzēs un ir noslēguši darba līgumu ar pamatiedzīvotāju biedrībām. Vadošam darbiniekam ir jābūt pamatiedzīvotājiem uzticamam, zinošam un mīlošam. Protams, var būt arī uzticamības līgumi ar citautiešiem un iedzīvotājiem, kas nav pamatiedzīvotāji. Bet tur notiek īpaši izsmeļoša pārbaude. Daži Saeimas deputāti tiek tiesāti par valsts nodevību, kam būtu pielāgojams augstākais sodamērs. Bet tā kā cilvēku sodīšana principiāli netiek pielietota, tad viņu būtiskākais uzdevums ir sniegt liecības par kara kurinātāju korporācijām, kas viņiem arī pašiem ir tūlītēji jāizdzirdina. Ikvienā darba vietā ir jānodibina 9 pamatiedzīvotāju tiesa, kas lemj korporāciju pārveidi par valsts uzņēmumu, likvidējot ārzemju finansiālo virsvadītāju ietekmi. Pašiem pēc sirdsapziņas ir jālemj, kā apstādināt trešo pasaules karu, kas notiek kopš otrais pasaules karš beidzās ar bis.org izveidi. Valstī pastāv 3 veida nauda – lati, biri un eiro iekavs, kā okupācijas atlieka. Katrs pamatiedzīvotājs pats ir tiesīgs emitēt oksa, pašradīta, bezparāda, bezprocentu ar noilgumu. Iekavs slēgts. Bir, Baltic Indigenous Runes, kvota, ir 1000 bir mēnesī pieaugušajam, 500 zīdainim un 750 bir skolēnam mēnesī. Uz oksa zīmes ir iedzīvotāja vārds, paraksts, personīgs zīmoks, paraksts, derīguma datums, 3 grāmatvedības numuri, pašvaldības un valsts grāmatvedības vai pamatiedzīvotāju tiesas un biedrības. Viens bir ir 1 eiro. Bir segums ir pamatiedzīvotāju sēklas un pamatiedzīvotāju dzīvesziņa un dievsaziņa. Arī NATO un Pravitļestvo RF Krievijā nav tautu apvienība, bet gan valstis iznīcinošo korporāciju sindikāts, kas veic bruņotu masu slepkavību genocīdu visā pasaulē, pakļaujot planētas dzīvo vidi iluminātu plānam, padarīt visus par 300 dzimtu īpašumu, kas sastāv no biorobotizētiem pakļāvīgajiem un pārējiem 90% tikt nogalinātiem. Protams, ka NATO un Pravitļestvo RF Krievijā līgumi ar īstām valstīm un to pilsoņiem nav saistoši. Kara draudi ir scenārijs, ko organizē NATO drošības dienesti, lai tiktu pie iespējas nogalināt nepakļāvīgos. Jo nekāda austrumu un rietumu polarizācija nepastāv, kopš visas tautas ir bis.org centrālbanku īpašnieku nāves slazdā. Un tad ir satura rādītājs.
Baltijas jūras pamatiedzīvotāju apsūdzība. Criminalized Nuclear War Systems 10. Tiesa. CNWS vai Baltic Sea Indigenous Court 10. Baltijas jūras pamatiedzīvotāji apsūdz rasistiskās izredzētības korporācijas genocidālu atomkara sistēmu iekārtas uzturēšanā pamatiedzīvotājiem un visai dzīvai videi pamatiedzīvotāju zemēs. Latvijas pamatiedzīvotāju zeme Latvija ir uz tiešās frontes līnijas starp austrumiem un rietumiem, un otrais pasaules karš tajā vēl joprojām nav beidzies. Nepārtraukti notiek augstais atomkaršs, un tā sistēmas tiek netraucēti uzturētas visā atomkara sistēmu ķēdē – sociālajās, materiālajās un garīgajās korporatīvajās struktūrās. Valsts Latvijas Republika 90. Netika izveidota, bet pasaules zajongarki radīja firmu sindikātu, kura darbinieki melīgi tēloja valsts iestāžu vadītājus, nododot visus Latvijas iedzīvotājus un viņu īpašumus Romas Rēka pasaules gala scenārijiem un jezuītu inkvizīcijas virsvadībai. Jaunās pasaules kārtības korporatīvo kartaļu īpašnieki ir izveidojuši Latvijā iekārtu, kas atbilst nāves nometnes statusam, kurā izdzīvo tikai tie, kas pakļaujas atomkara sistēmas uzturošajām struktūrām un sevi par izredzēto rasi sludinošajai žīdu mafijai. Visas Baltijas jūras reģiona pamatiedzīvotāju dzīves teritorijā esošās valstis ir likvidētas, un to iedzīvotāji ir Rotšildu kompānijas rasistiskās Romas Reiha nāves cilpā, kas turpina īstenot augsto administratīvo karu, un kas šoruden plāno īstenot apokaliptisko trešo pasaules karu arī Baltijas jūras zemēs. Šo laiku raksturo tas, ka Latvijas tautas masu slepkavību īstenojošās struktūras ir kļuvušas redzamas, dēļ masu slepkavībām, kas ir dokumentētas, un šobrīd īstenoto trešo pasaules karu. Bet šajā totalitārajā rasistiskajā diktatūrā ir izslēgta oficiāla iespēja uz taisnu tiesu, kas arestētu un izirdinātu apjomīgās dzīvo vidi bendējošās iekārtas, kas tā vietā, lai tiktu apstādinātas, visu laiku pieņemas spēkā. Tamdēļ pēdējo pamatiedzīvotāju biedrību tiesu un pamatiedzīvotāju pārvaldīta OKSA maksāšanas līdzekļu atjaunošana ir pasaules dzīvās vidas izglābšanas stūrakmeps. Tiesa apsūdzētos par pamatiedzīvotāju pašu pārvaldīta maksāšanas līdzekļa izveids liekšanu tautām, kā rezultātā tautas pakļautas nāvējošam trūkumam un visaptverošām mokām globālā nāves nometnē. Eiropas Savienības mērķis ir verdzība Eiropas federācijā, kas jau ir sasniegts mērķis. Eiropas Savienības izveidotāji piemuļķoja visas tautas, lai īstenot Richard von Coudenhove Kalergi plānu par visu citu rasu sajaukšanu, iznīcināšanu. Vācijas Merkeli vācieši ir 1000 reizes jau iesūdzējuši par tautas nodevību. Bet tas neko nelīdz rasistiskā Romas Reika režīmā, kas īsteno rasu likvidācijas plānu, ko Merkele bija 10. Gadā viena no igadējā Richard von Coudenhove Kalergi ordeņa saņēmējiem par lielisku darbu rasu sajaukšanas veicināšanā, acīmredzot. Genocīds un democīds. Genocīds ir darbība, kas vērsta, lai pilnībā vai daļēji iznīcinātu kādu nacionālu, etnisku, rases vai reliģiskās piedarības grupu kā tādu, nogalinot šīs grupas locekļus, fiziski sakropļojot vai garīgi traumējot tos, apzināti radot šai grupai tādus dzīves apstākļus, kur paredzēta tās pilnīga vai daļēja iznīcība.
apzināti ierobežojot dzimstību šajā grupā, ar varu pārvietojot vienas grupas bērnus dzīvošanai citā grupā. Genocīds ietver sevī gan fizisko aspektu, uzskaitot konkrētas darbības, kā piemēram noteiktas ļaužu grupas locekļu nogalināšanu, tā arī psiholoģisko aspektu. Šīs darbības tiek veiktas ar konkrētu nodomu daļēji vai pilnīgi iznīcināt nacionālu, etnisku, rases vai reliģiozu iedzīvotāju grupu kā tādu. Bez tam 1948. Gada konvencija paredz, ka bez pašas genocīda realizēšanas par noziedzīgu un sodāmu atzīstamas gan sazvērstība, iekavās slepena vai atklāta vienošanās, iekavas slēgtas, kuras mērķis ir genocīda organizēšana, gan atklāta un publiska kūdīšana uz genocīda īstenošanu, gan mēģinājums īstenot, gan līdzdalība genocīdā. Democīds ir genocīds, kuru veic vietējās pārvaldes iestādes. Jebšu, kā parasti saukta, valdība vai pašvaldība, kas veic democīdu, kas ir genocīda forma. Genocīda smaguma kategorijas. Genocīda noziegumi ropažu prāvā tiek sadalīti trīs procesa kategorijās. Genocīda plānošana, genocīda īstenošana, genocīda faktu, slīpsvītra, liecību, slēpšana. Tiesā apsūdzētajiem ir jāliecina par personām, kas ir vergturu pozīcijās, un viņu korporācijām, par vergvagaru lomas pildošajiem un viņu korporācijām, un par vergu lomas pildošajiem genocīda plānotājiem, īstenotājiem, genocīda faktu, slīpsvītra, liecību, slēpējiem. Genocīda veidi. Mums ir darīšana ar slēptu masu slepkavības gatavojošu grupu, noziedznieku grupu. Daļa no tās ir Jehova rasistu grupa, kas īsteno atklāti Bībelē un citur izziņoto, tūkstots gadu studēto un korporāciju īstenoto pasaules gala plānu. Visi līdzekļi ir rasistisko masu slepkavu rokās, caur genocīda industrializāciju. Automatizētas nodevības visaptverošo sistēmisko struktūru piramīdu, kas ir planetāra nāves nometne. Tās visi nāvējošo struktūru posmi ir kara noziegumi pret tautām, cilvēci un dzīvību. Tas ir viss zinātniski viņiem ieplānots. Friedrichs Hayeks jau 80 gadus apakaļ šito visu. Zinātniski uzdizainēja. Genocīda parametri. Ropežu prāvā ir diezgan daudzi no A līdz T pēc alfabēta burtiem. A. Verdzība. Sabiedrība vairs nepastāv, jo tā ir sadalīta vergos, vergvagaros, vergturos. Ja būtu izveidota valsts, katram būtu jāstrādā sabiedrības pamatresursus nodrošinošos darbos ne vairāk kā vienu gadu, 100 gadu dzīves laikā, sadalot sastrādāto valsts pilsoņiem pēc vajadzības, nevis kā tagad izvedot peļņu un dabas resursus no Latvijas. B. Nauda kā ierocis. Genocīda noziegumi tiek sadalīti 4 maksāšanas līdzekļa uzurpācijas kategorijās, pēc parametriem, kam jābūt īstenotiem, lai nauda nebūtu nāvējošs ierocis. Samērīgs naudas daudzums ikvienai tautai. Līdztiesīgs naudas radīšanas un pārvaldes veids katram cilvēkam. Vērtīgs un dzīves naudas segums. Un naudu radoša cilvēka, slīpsvītra biedrības, slīpsvītra valsts, dokumentēta pastāvēšana. Jāapzinās, ka banku nav, ir okupācijas inkvizitoru naudas imitācijas lamatas, kas ir kara ierocis. C. Beztiesiskums. Uzspiež Romas tiesības, kas ir verdzības iekārta, melīgi par izredzēto sauktās jūdu tautas labā, kas atstāja pārējās tautas bez naudas.
bez darbā, bez tiesībām uz naudu, bez zemes, bez biedrību telpām, bez kopienām, bez ģimenēm, bez saziņas līdzekļiem, bez pamatiedzīvotāju darba tirgus, bez pamatiedzīvotāju tempļiem, bez pamatiedzīvotāju skolām un augstskolām, bez pamatiedzīvotāju tiesām. Var atņemt tiesības, likt cietumos, neuzklausīt liecības, atņemt bērnus, indēt bērnus ar narkotikām, likt bērniem iet ārzemju ticību skolās, likt strādāt rasistu uzņēmumos, kara uzņēmumos, visāda veida ārzemju vergu un vergvagaru uzņēmumos. Visas priekšrocības atstāt vienai jūdu rasei. To visu viņi var izdarīt. Tā kā tas paredzēts Torā un Talmudā. Pilnīgi nesodīti. Bestiesiskums. D. Rasisms. Genocidālā etnoģenētiskā rasisma īstenošanas kategorija, kas ietver vārdarbību pret katras pamatiedzīvotāju grupas, slīpsvītra, rases iespēju būt saimniekiem un pārvaldniekiem savu senču zemē un globālās izredzētības rases, masu slepkavības, caur pilnu zinātniski izstrādātu administratīvu pārvaldes sistēmu globālā apmērā. E. Sektas. Genocidāls sātaniski kanibāls, reliģisks svežzemju sektantisms un pamatiedzīvotāju ticības aizliekšana varas lokā. Nozakts Latvijas svētvietu tīkls un uz senču kulta vietām ir uzstādītas 8 ārzemju reliģiju sātanistu sektu baznīcas, kas veic rituālus pamatiedzīvotāju slepkavības visu pirms nohipnotizējot un piemuļķojot viņus pielūgt miroņus un sātana dēmonus. Sātanistu sektām ir neierobežoti līdzekļi caur banku kartēm. F. Pamatiedzīvotāju biedrību un tiesu vardarbīga iznīcināšana. 93. Gada 18. Februāra nakts Rīgas Latviešu biedrības okupācija asiņainās cīņās izdzenot no Māmuļas tiesisko biedrības valdi, kas bija atjaunojusi biedrības darbību atbilstoši 38. Gada statūtiem un rasistiskā režīma nāves nometnes vergu valdes vardarbīga ielikšana. Apstādinot satversmes 2. Panta īstenošanu Latvijā, kad brīvvalsts laikā caur 3000 latviešu biedrību tīklu tika īstenota latviešu tautas vara valstī. 17. Gada latviešu biedrība robežos ir vardarbīgi ieņemta un pretiesiski nopārdota, ko veikuši okupācijas banka Nordea un Rotšildu centrālbanku filiāle, kas melīgi tiek saukta par Rīgas rajona tiesu Siguldā, bet veic pretvalstisku un prettautisku kara darbību pret pamatiedzīvotājiem un valsts Latvijas Republika pavalstniekiem un pilsoņiem. G. Tas ir genocīda parametrs. Karš. Kara iekārtas uzturēšana izliekoties, ka pastāv valstu konflikti. Lai gan valstis ir likvidētas pārtaisot tās par Romas Reika peļņas firmām, kuras no abām pusēm vada vienu un tie paši masu slepkavas, lai veikt masu genocīdu un izlaupīšanas kara noziegumus. Caur zinātni un teritoriālo administrāciju ieved ārzemju kara spēku, lai iebaidītu un iznīcinātu vietējos iedzīvotājus. H. Zog nodok. Privātu firmu, kas tēlo valsts nodokļu dienestus, pirātisms un līdzekļu genocidāli netaisnīga sadala un nopludināšana uz rasistiskām biržām, Starptautisko valūtas fondu, Pasaules banku, Federālo rezervju banku un tā tālāk. I. Čipizācija. Genocidālās iedzīvotāju čipizācijas un identifikācijas ieviešana ar zibenīgu atslēgšanu no līdzekļu plūsmas pie nepaklausības. Tas viss ir ieviests caur banku kartēm un identifikācijas kartēm. Jē, nevis izglītība, bet biorobotizācija. Tas ir genocīda parametrs. Izglītība, kas pārveido cilvēku par biorobotu,
būt par nepārtrauktas nodevības noteikumu sistēmas skrūvīti, ne cilvēku. To ievieš Saima. Visi tā sauktie likumi ir tikai ārzem firmas noteikumi, kurus viņi uzspiež cilvēkiem, viņus biorobotizējot. Genocīda parametrs kā nāvējoša vide. Genocidāla teritorijas piesārņošana ar radioaktīvām, ķīmiskām un gēnu modificētā vielām, kā arī elektromagnētisko viļņu raidītājiem. Pilsētas kā gigantiski cietumi ar nedabīgu dzīvesveidu un narkomāniju. Lauku viensētu tīkla likvidācija par gēnu modificētām lielzemēm. Protams, daudz kas cits arī tur ir ieiet iekšā nāvējošā vidē. Protams, viss nozāļošana, potēšana, ķīmiskās trases un tā tālāk. L. Aizsardzība aizliegta. Genocidālā aizsardzības sistēma iznīcināšana. Aizsargu tīkla un iedzīvotāju ieroču un aizsardzības prasmju likvidācija un aizliegšana caur Saimas noteikumiem, kas nav likumi. Tikai ārzemju firmas uzspiesti noteikumi. M. Saziņas nav. Genocidāla melu propagandas izplatīšana un vārda brīvības liekšana, kur nav iespējams publicēties medijos. Un arī visi Facebooki un draugiem, tās visi ir korporatīvas sistēmas, kuras nepublicē tautai būtiskus materiālus un atsakās izplatīt. N. Dzimstības nav. Genocidāli vietējo iedzīvotāju bērnu dzimstības apstādināšana. Abortu industrializācija un ģimeņu veidošanas pamatu visaptveroša iznīdēšana. Tāpat potis uz bērnu dzimumu orgāniem šeit, kas ir īstenībā bioloģiskais ierocis. Bioloģiskais ķīmiskais ierocis, ko skolās bērniem iepotē, lai viņiem nezimtu bērni. Nākamās paaudzes vienkārši nebūs. O. Veselību grauj. Veselības aprūpes sagraušana un padarīšana par pieejamu vienīgi izredzētajiem. Slimnīcu. Likvidācija. P. Tiesu nav. Genocidāla tiesu sistēmas ierobežošana totalitārajā Romas feodālajā verdzības likumdošanā, kur tiesas ir pataisītas par banku filiālēm, kas lemj ārzemju banku peļņai, jeb ir kara ierocis. Iedzīvotāju liecību un vajadzību ignorēšana un neapmierināšana. R. Resursu izsūkšana. Genocidāla ekonomikas saslēgšana ar vērtur biržu. Deportējot un tirgojot cilvēkus caur ierobežojumu un rasistiem nevēlamas darbības seku schēmām. Piespiedu kārtā tirgojot cilvēku darba spēku un viņu īpašumus, kā kara laupījumu, caur automatizētām digitālām plūsmām, nelielai grupai naudīgo okupantu. Dzimšanas apliecība, kā vērga akcija, New Yorks un Londons biržās. Valsts nav, tas ir parametrs S. Genocidāla iedzīvotāja valsts likvidācija, izzogot resursus un valsts uzņēmumus, atstājot iedzīvotājus bez pamatresursiem. T. Inkvizīcija. Genocidāla iedzīvotāja arestēšana, aplaupīšana, izlikšana no dzīves vietām,
deportāciju uz ārzemēm izdzīvošanas darbos, uz izredzēto tautu, svešās zemēs apspiest tur vietējos iedzīvotājus. U. Bērnu un mazbērnu atņemšana un nodošana audzināšanā okupācijas slipsīt ar citām kultūrām. Citām tautām. Par kultūrām tās jau vairs nevar saukt. Tie bija genocīda parametri. Ļoti pamatīgi. Dzīvi mēs analizējam genocīdu. Esam 12. Lapā no 40. Uzsāksim 12. Lapu. Ārzemju banka Nordea zog arī Latviešu biedrības zemi, apzināti veicot pamatiedzīvotāju deportācijas un genocīdu, jau pēc valsts likvidācijas. Latviešu biedrība robežos latviešiem ir tas pats kā vienīgā sinagoga, slīpsvītra Kagals, slīpsvītra Kaganāt, slīpsvītra Kabala, būtu pasaulē žīdiem. Tā ir jānosargā, lai atgūtu latviešu valsti, lai izgrābtu latviešu tautu. Bet arī, lai izglābtu žīdus un visas citas tautas un dzīvību uz pasaules. Jo godzemes Dita ir arī žīdu mesija. Kas zina, kā sarūpēt dzīvu mieru visu tautu daudz cietušajām, gan vergu, gan vergvagaru dvēselēm. Latviešu biedrības iznīcināšanas process robežos ir latviešu tautas svētais stāsts, caur kuru tiek atgūta mūsu valsts Latvijas Republika. Valsts Latvijas Republika atguves prāvā korporatīvi kara noziegumi. Latviešu pasaules slavenais ekonoms Kārlis Balodis jau 100 gadi atpakaļ darīja zināmu, ka valstī cilvēkam nav jāstrādā vairāk kā pāris gadus 100-gadīgā mūžā. Valstī tautsaimnieciski sadalot pieejamos resursus valsts pilsoņiem un veidojot uzkrājumus sliktiem laikiem. Pie mūsdienu komunikāciju un industrializācijas hiperattīstības pakāpes ir pilnīgi skaidrs, ka cilvēka darba mēnešu skaitam nebūtu jāpārsniec vairāk kā 6 mēneši 100 gadu mūža laikā, lai nodrošinātu tautai visu bazāli nepieciešamo. Bet valsts joprojām netiek izveidota un tautsaimnieciskā domāšana ir aizliegta konceptuāli, jo zemeslode ir padarīta par sistēmisku nāves nometni, kur nepārtraukti jāstrādā, īstenojot pašnāvniecisko Agenda 21 depopulācijas plānu, caur kuru var jaust, ka industrializācija cilvēcei tika dota tik, lai ievestu visus digitalizācijas nāves slazdā. Biznes kā koncepts praksē pieļauj jebkādas juridiskās, administratīvās un finansu mahinācijas privātai peļņai, pat privātu korporāciju un sindikātu pasaules pārvaldes firmām, kas veic valsts Latvijas Republika likvidāciju un tās iedzīvotāju genocīdu. Latvijas pamatiedzīvotāji un valsts Latvijas Republika pilsoņi nepiekrīt šādām pretvalstiskām ar karu salīdzināmām masu iznīcināšanas darbībām un valsts līdzekļu izzakšanai un nodošanai ārzemniekiem, kas saucams lietu īstajos vārdos – korporatīvi kara noziegumi. Šajā situācijā esam, jo izveidotajā firmu sindikāta iekārtā, kas vairs nav valsts, trūkst iedzīvotāju pašu pārvaldīta valsts kontrols mehānisma. Šī genocidālā kļūda tiek novērsta īstenojot pamatiedzīvotāju tiesības uz pašu tiesvedību un pašu pārvaldītu naudu. Te vēl ir jāpiebilst, kad Latviešu biedrība jau pagājuši gadu oficiāli iesniedz tiesas lēmumu valsts
valsts darbību imitējošām struktūrām, kur bija latviešu goda tiesa lēmusi, kad latviešu biedrība ir valsts kontroles struktūra. Neskatoties uz to, latviešu biedrības sēta tika likvidēta un latviešu biedrība tika izputināta, lai gan tā ir valsts kontroles struktūra. Ropežu dome neskandināja torņu zvanus jumju mārās 17. augustā. Kultūras centrā, kā tas bija iecerēts, noturēt tur latviešu goda tiesu sakarā par valsts nozagšanu un latviešu biedrības sētas nozagšanu. Un nesasauca novada ārkārtas stāvokļa valstī sapulces tiesu sakarā ar uzbrukumu valstī Latvijas Republikā. Valsts tiek atgūta caur valsts kontrolas iestādes latviešu biedrību nosargāšanu un tās darbības izvēršanu citās vietās. Celieties pamatiedzīvotāju dzimtas, kas dzīvo uz savu senču cilšu, lībiešu un latgalīšu zemes. Celieties aizsardzībai. Caur krāpniecību, viltu un inkvizīciju no savas zemes, kā tūkstošiem citus latviešus, dzēn projām organizētas noziedzības, ārzemju banku sindikāta darbinieki. Jūda Sorosa par inkvizitoriem izskoloti juristi. Raimunds Mežiņš, Maija Dreimane, Normunds Riņķis, Inta Jākapsone, Iveta Stuberovska, Ilze Apse, Vineta Mazure un pats divu ārzemju firmu LR Tieslietu ministrija direktors Dzintars Rasnačs. Kas tālo ministrijas ministru. Lai gan strādā ārzemju firmā, kas ir pieriģistrēta dnb.com un saucas LR Tieslietu ministrija. Šo firmu visi meitas uzņēmumi, kas sauc sevi par tiesām, īstenībā arī ir ārzemju banku filiāls. Skatiet pielikumā godzemes dokumentu angliski, blog, Courts Unlawful, kur ir izskaidrota visa schēma, pēc kuras ir skaidri redzams, ka visas tiesas ir ārzemju banku filiāles, nevis neatkarīgas valsts tiesas. Lai skandinātu torņu zvanus, viņiem nebūtu bijis jāprasa atļauja rasistiskā Romas Reiha baznīcām, jo zvanus pamatiedzīvotāji allaši skandināja. Savas goda tiesas noturot tūkstošiem gadu un zvanu stautai iz senes nozagusī okupācijas firma, Vatikāna un visas tās filiāles, kas īsteno Romas Reihu, ir godzemes diarku slēgtas un pakļautas pamatiedzīvotāju veiktai izirdināšanai. Par apokaliptiskiem tūkstošgadīgajiem noziegumiem pret cilvēci šī gada jūnija rīkojumos godzemes Dita un Leips ir slēguši Vatikānas Holy See iekavās Curia Romana iekavas slēgtas un visas pasaules korporācijas ir pakļautas pamatiedzīvotāju rosinātam decentralizācijas procesam izvirtināšanai pamatiedzīvotājiem uzticamās vienībās. Par to ir dokumenti atrodami lejuplādēšanai labie.lv un saucās angliski blog LR State 21.6.17 un latviski godzemes ditas rīkojumi 25.6.17. Līdz ar to konkordāta noslēgšanas starp Latvijas valsti un svēto krēslu vairs nav spēkā. Un Latvija tiesiski ir atbrīvota no inkvizīcijas sistēmām, ieskaitot banku sistēmu. Romas likumdošana līdz ar to ir atcelta, un visi caur to pieņemtie lēmumi un spriedumi nav spēkā no to pieņemšanas brīža. Un valsts arī tomēr ir tikai otršķirīga, ja to atbalstīt izvēlamies mēs pamatiedzīvotāji. Bet valsts izveidi
mēs izvēlamies dēļ tā, ka šī nāvējošā atomkara sistēma, kas sauc sevi par valsti šobrīd, bet ir ārzemju korporācijas sindikāts, ir tik nāvējoši digitalizēta, ka ja mēs viņu neizdirdinām, mēs nevaram atbrīvot dzīvības sistēmas. Tāpēc mēs tomēr valsti veidojam. Bet primāras ir pamatiedzīvotāju tiesības, nevis valsts likumi, bet gan pamatiedzīvotāju tikumi. Vienmēr stāv pāri visam un pamatiedzīvotāju tiesu, lēmumi. Tātad visus okupācijas gadsimtus, rasistiskais Romas reiks, un tā galvenais uzdevums ir bijis slēpt pamatiedzīvotāju tiesības, noturēt savas tiesas, saskaņā ar kopu tiesībām. Slīpsvītra natural law, slīpsvītra common law, ir krieviski kapnoja prāva, kas ir atjaunoti 9 pamatiedzīvotāju goda tiesu Baltics Indigenous deklarācijās, jo tādas deklarācijas jau mums ir 9 bijušas. Gan latviski, gan angliski, gan krieviski, gan zviedriski. Tomēr praktiski rasistiskais Romas reika jūks ir līdz vaiprātam stiprs. Viņš ir vaiprātīgi automatizēti, digitalizēti, milzīgs monstrs. Latvijā un pasaulē veicot jau 3. Pasaules karu caur atomkara sistēmu administratīvo matrici, kas Latviju pārvērtusi par automatizētu digitālu nāves nometni pamatiedzīvotājiem un pilsoņiem. Tas ir ļoti smags slasts. Tāds pasaulē agrāk nav bijis. Nedabīgi smags. To var tikai zinātniski visaptveroši atkodēt. Rotšildu klāna 350 gadīgie centieni iegūt visu pasauli savā īpašumā ir kriminalizēti. Un visas korporācijas tiek izdirdinātas. Un arī Georgs Soros ir saņēmis mūsu tiesas, psik, pavēsti uz izmeklēšanu par kara noziegumiem pret Baltijas jūras pamatiedzīvotājiem. Mums ir 500 apsūdzētie, kuru darbs jau ir dokumentēti noziedzīgs. Un viņi jau ir saņēmuši vērtējumu kā noziedznieki. Viņi var rakstīt, lai attaisnotu savu noziedznieku statusu un lai veikt izirdināšanu noziedzīgo korporāciju. Tas viņiem ir jādara, lai mēs izglābtu pasauli.